kad būvēja medību torni, tad būvēšanas procesā vienmēr liekas, ka viss ir kārtībā. Un tikai pēc tam, kad tu to torni sāc ikdienā lietot, tad tu saproti, ka ir pieļauti dažādi fēleri. Šis tornis ir ar baigo vēsturi, tāpēc, ka to divreiz pārbūvēja. Tagad uzbūvēja to tā, ka tas izskatītos no rūķu namiņa. Izskatās patiesībā katastrofāli, bet tad atklājās viena lieta, viena kļūme, ko es iepriekš nebiju pamanījis, tāpēc, ka tajā virzienā es nebiju šāvusi. Un tagad man pievilināšanas vietā nāk meža cūks. Un tad, kad es uzlieku plinti uz lodziņa, lai notēmētu, es notēmēt varu ļoti labi, bet ir viens bet. Un es jums parādīšu, kas tas ir par bet. Tur ir barotā. Pielināšanas vieta, muca, spraugu, kur izšaut. Un tad, kad es notēmēju, tad es... Mans stobrs ir tieši pret dēli. Tālūk. Tagad ir jāizmanto kaut kāda spilvens vai soma, ko palikt apakšā, lai nesanāktu šaize.